Nu, katrs jaunums ir trīs reizes jāpārbauda un kādreiz pat jāpiedzīvo, diemžēl, ar sodu, lai tas nostiprinātos atmiņā. Bet šobrīd Ilzē sakām labrīt. Labrīt. Šī nedēļa kopumā ir bijusi diezgan mierīga, bet uzspīdot saulē mums ir bijusi iespēja novērot pāris optiskās parādības. Patiesībā gan naktī, gan arī dienlaikā šeit gan vairāk tas, no kā būs jāuzmanās turpmākajās dienās, bet šeit mēs varam redzēt vairāku veidu halo, un tāpat arī nakts stundās ir bijusi iespējamība redzēt gaismas, tā būs gaismas pīlārs, un visas šīs optiskās parādības rodas tad, kad gaisma lūst sīkajos ledus kristālos, kas atrodas gaisā. Kā jau minēju, tad turpmākajās dienās būs jāuzmanās no lāstakām, jaunadēļ pie mums ieplūdīs siltāka gaisa masa, būs atkusnis, naktīs atkal piesals un ceļi, kā arī ietves, kļūs par kārtīgām slidotavām, bet vairāk tad arī par šī brīža situāciju. Arī šajā rītā daudz vietu Latvijā braukšanas apstākļi ir sarežģītāki, īpaši valsts rietumu un centrālajā daļā, kur nedaudz snieg. Arī dienas laikā daudz vietu palaikam nedaudz snigs un debesis lielākoties aizklās mākoņi. Un šodien maksimālā gaisa temperatūra Latvijā svārstīsies no -4 līdz -9 grādiem, augstāks būs valsts austrumos un līdzīgi arī galvaspilsētā. Ik pa laikam gaidāms neliels sniegs un temperatūra ap -6 grādiem. Turpmākajās dienās Latvijā vēl aizvien pieturēsies sals un brīžiem nedaudz ūsniks. Šobrīd tas viss un turpinām ar citām aktualitātēm. Pusstundas nečurkstēja, varbūt, ka tagad, jā. Nu, tagad gan. Katru pusstundu par brokastu gatavošanu runāsim, varbūt. Tieks tikko pamodos, domā, par ko tu runā. Čurkst, kāpēc jāčurkst, jau, bet nē, nu, varbūt, ka vienkārši kaut kādā uz putriņu tā jau īsti nečurkst, jā. Ja čurkst, tad jūs ir jau sapēcis, jau. Bet, jā, rīta cēlienā ar jūsu rīta tēju, ar rīta kafiju kopā. Labu komplektā rīta panorāmas piedāvājums. Ko tad servēsiet?